Senior piedalies. Tas ir projekts, ko jau vairākus mēnešus īsteno Jelgavas pensionāru biedrība. Un pagājušajā piekdienā viņi bija kopā sapulcinājuši Kurzemes aktīvākos seniorus, lai viņiem pastāstītu, kā tad projektam iet un kas līdz šim paveikts. Savu projektu jelgavnieki īsteno kopā ar Latvijas pensionāru federāciju, un viņa vēlas panākt aktīvu un kvalitatīvu senioru biedrību līdzdalību lēmumu pieņemšanas procesos, kā arī stiprināt reģionālo biedrību sadarbību. Tāpēc projekta senioru piedalies rezultāti tiek prezentēti arī Kurzemē, un tos novērtē šīs puses biedrību vadītāji un viņu aktīvākie palīgi. Tieši zināšanu un kompetences trūkums traucē senioriem aktīvi iesaistīties lēmumu pieņemšanas procesos. Tāpēc projektā aizvadīti vairāki semināri, pieredzes apmaiņas brauciens uz Poliju, bet viens no redzamākajiem rezultātiem ir rokas grāmata Zini savas tiesības. Tajā apkopot informāciju iedzīvotājiem svarīgās ikdienas dzīvi regulējošās tiesību jomās. Rokas grāmata palīdzēs orientēties pensiju aprēķināšanas sistēmā, veselības aprūpes un kompensējumo medikamentu piešķiršanas likumdošanā, kā arī sociālās palīdzības pakalpojumos, jo kā paredz Satversmes 90. pants, katram ir tiesības zināt savas tiesības.